Re! Viss ēters ir te! Latvijas Olimpiskā komiteja šonadēļ izvērtējusi mūsu valsts sportistu startus Ziemas Olimpiskajās spēlēs Pekinā, kopumā tos atzīstot par labiem. Jau gatavojoties nākamajām spēlēm Milānā, pēc pāris nedēļām tiks arī vērtēts Ziemas sporta veidu sastāvu kvotu sadalījums Olimpiskajā vienībā. Lai pārrunātu Latvijas sportistu veikumu un veicamajām reformām Olimpiskajos sporta veidos, uz interviju mums pievienojas Latvijas Olimpiskās komitejas vadītājs Žoržs Tikmers. Labrīt! Jā, labrīt! Iesākumā, kad mēs tomēr gribētu vaicāt par aktualitāti, kas saistīta ar Ukrainu un Ukrainas sportistiem, mūsu valsts iespējas un tā atbalsta dažādu formu piemērošana, kas ir piedāvāts, kas jau ir izdarīts, ko LOKS šajā situācijā jau varbūt ir arī veicis? Jā, LOKS šajā situācijā un faktiski negaidītajā situācijā jau uzsāk strādāt nekavējoši pēc Krievijas agresijas sākuma 24. Februārī, kad mēs kopīgi ar Lietuvas un Igaunijas Olimpisko komiteju prezidentiem nācām publiskajā tālpā ar nosodījumu šajā agresijā un ar aicinājumu tālāk rīkoties jau gan katras valsts nacionālajiem sporta veidu federācijām, gan arī Eiropas Olimpisko komiteju asociācijai. Tālāk faktiski nāca nākamie lēmumi, jā, arī no citām valstīm mēs pievienojamies Norvēģijas sporta organizāciju kopējam aicinājumam atstādināt no jebkuras dalības, gan sacensībās, gan arī starptautiskās sporta organizācijās, gan Krievijas, gan Baltkrievijas sportistus un funkcionārus. Un tālāk faktiski jau pievērsāmies arī Latvijas realitātei un mēģinājām atbildēt uz jautājumu, kā mēs varam iesaistīties palīdzībā Ukrainas bēgļiem. Domāju, ka šis ir jautājums, pie kura strādā daudz cilvēki, ik viens arī personīgi, un mūsu rīcība bija sekojoša. Mēs uzrunājām mūsu olimpiskos centrus, izveidojām datu bāzi par olimpisko centru atbalsta iespējām. Un šobrīd jau otro nedēļu Latvijas Olimpiskā komitejā strādā arī speciāls cilvēks, kur mēs piesaistījām tieši šim mērķim un kurš atbild par šo te palīdzības koordināciju. To, kas ir paveikts šajās divās nedēļās, es domāju, ir paveikts iespējamais. Mēs esam uzņēmuši kontaktus ar Ilzi un Ainaru Bagatskiem. Un Rīgas Olimpiskā centrā ir izveidots tas neliels loģistikas centrs, kurā ierodas bēgļu autobusi ar jaunajiem sportistiem. Un tālāk mēs strādājam mūsu sporta veidu federācijām un apkopojam tās reālās vajadzības, par kurām zina federācijas. Pieņemsim Latvijas Olimpiskā. Pieņems arī darbu. Jā, skaidrs, ka aktīva palīdzība arī cik vien tas iespējams ir, tiek realizēta. Bet, kā jau minējām, tātad tiks izvērtēt ziņojums par mūsu sportistu sniegumiem Tokijas un arī Pekinas olimpiskajās spēlēs kopumā labi. Bet kādas tad tās būtiskākās atziņas varbūt iezīmējiet? Būtiskākās atziņas ir sarežģītas. Es sāksim ar priecīgo, protams. Divās olimpiskajās spēlēs ir izcīnīts medaļas, un to ir izdarījuši Latvijas sportisti ārkārtīgi grūtos un sarežģītos apstākļos. Gan COVID-19 apstākļos, gan arī apstākļos, kad nevarēja piedalīties treniņos, nevarēja doties uz daudzām sacensībām, kad trūka finansējums, bet kopumā šis starts ir vērtējums kā labs un atsevišķos sporta veidos arī kā izcils. Jāsaka, tas ir tāds komandas darbs, ko veica sportisti, treneri, federācijas, bet ko veic arī sporta organizācijas, arī Latvijas Olimpiskā komiteja un valsts institūcijas, izglītības zinātnes ministrija. Jautājums ir cits, kādā veidā mēs strādājam tālāk. Un jāsaka, ka tieši šis process ir tas, pie kā šobrīd noslēdz darbu Latvijas Olimpiskā komiteja, izveidojot pilnīgi jaunu Latvijas Olimpiskās vienības sportistu sastāvu. Uzsvars ir uz jauniem sportistiem, un kopumā Latvijas Olimpiskā vienībā nākamā olimpiskā ciklā savu atbalstu saņems vairāk kā 200 sportisti. Tur noteikti jautājums arī par atbalstu saņemšanu arī neolimpisko sporta veidu sportistiem, vai ne, par kritērijiem, kas paredz iespēju šajā starpposmā arī trenēt. Jā, tā jau otro gadu arī būs īpaša grupa, 10 vai 12 sportisti, kas ir izcils sportisti neolimpiskajos sporta veidos, un, protams, arī viņi iekļausies šajā sistēmā un saņems atbalstu. Kā ir ar turpmāko sporta federāciju arī budžetu un to naudu, kuras
nu, kā vien nauda nav bezgalīgs jēdziens, kā mēs saprotam, arī sportā tikpat labi. To sadalīšanu pa kaut kādām prioritātēm. Mēs šeit arī redzējām izvērtējumā kamaniņas lidošanu, bobslejs, skeletons, hokejs, biatlons, ja mēs par ziemu runājam, tad tas arī lielākoties fokusējoties uz sasniegumiem, kas ir parādīti. Dienas, ka šeit situācija ir atšķirīga, ja ir vairākas organizācijas, kas darbojas šajā sektorā. Nu, ja mēs fokusējamies uz valsts budžeta līdzekļiem, kur īpatsvars ir tomēr ievērojams, tad jāsaka, ka katra no sporta organizācijām ne tikai saņem šos līdzekļus, bet arī strādā valsts noteiktās likumdošanas ietvaros. To, kas attiecās uz Latvijas Olimpisko komiteju, mēs fokusējamies uz programmu augsts sasniegums sports. Esam ļoti gandarīti par to, ka šajā gadā ir atjaunots finansējums šai programmai. Atgādināšu, ka pagājušajā gadā šis samazinājums pārsniedz 600 tūkstošus eiro. Un saskaņā ar kritērijiem, kādi ir noteikti, šo te atbalstu saņem sporta veida federācijas, protams, sportisti. Un šāda kritērija darbojās arī visās vadošajās Latvijas sporta organizācijās. Gan Latvijas sporta federācija padomē, gan Latvijas komandas sporta spēļu asociācijā. Kāda situācija ir katrā no mūsu sporta veida federācijām? Nu, jāsaka, tā ir atšķirīga. Atšķirīga, ko varētu izcelt kā pozitīvos piemērus un ko kā varbūt tos negatīvāk? Nu, ir federācijas, kur budžeta pārsniedz miljonus eiro. Jāsaka, ir federācija, kuras budžets pārsniedz 10 miljonus eiro, un ir federācijas, kur budžets ir mērojams 10 tūkstoši eiro. Un no kāds ir atkarīgs tātad? Atkarīgs ir no... Jo tās atšķirības ir milzīgas. Jā, nu, es, nu mans minētais piemērs attiecās uz futbola federāciju. Jā, un futbola federācija, kā faktiski atbalsta starptautiskās futbola organizācijas, UEFA. Līdz ar ko likumsakarīgi tur ir liels. Jā, nu, un, teiksim, ir federācijas, kur šādu atbalstu no starptautiskām federācijām neseņem, tāpēc tās strādā tajā ietvarā. Un iespējās, ko sniedz valsts budžets un arī konkrēto sporta veidu sadarbības partneri. Kā ar organizāciju apvienošanu vai konsolidāciju? Kādi šie plāni, cik tālu tie virzās, kas notiek? Jo, ka mēs zinām, tad izglītības un zinātnes ministrība ir rosinājusi būtisks izmaiņas šajā. Un, nu, jā, par to, lai arī efektīvāk šie līdzekļi tiktu izmantot tajā skaitā. Jāsaka, ka attiecībā uz Latvijas Olimpisko komiteju mēs esam veikuši mājas darbu jau pagājušajā gadā. Un šī konsolidācija sevi ietvēra konsolidāciju trijām organizācijām, par kurām tieši ir atbildīga Latvijas Olimpiskā komiteja. Pat Latvijas Olimpiskā komiteja, Latvijas Olimpiskā vienība un Latvijas Olimpiešu sociālais fonds. Jāsaka, ka mēs esam panākuši to, ka šobrīd par visu programmu augsts sasniegums sports attiecībās ar ministriju un finansējums tiek piešķirts tieši Latvijas Olimpiskajai komitejai. Un otrkārt, kas ir ļoti būtiski, mēs esam panākuši arī saimniecisko administratīvo izdevumu samazinājumu 150 tūkstoši apmērā gadā. Ja mēs runājam plašāk par tādu sporta organizāciju apvienošanos, tad ir ļoti dažādi modeļi Eiropā un pasaulē. Un mēs esam piegājuši šim uzdevumam ļoti atbildīgi un esam lūguši mūsu ilgadējus auditorus Ernests un Jāngu, eksperts izvērtēt šo situāciju, un kamēr notika olimpiskās spēles, tas arī ir izdarīts. Esam saņēmuši šo te ziņojumu. Ziņojuma būtība ir ļoti vienkārša, ir izvērtēti riski un iegūmi. Un ar šo ziņojumu mēs esam šobrīd iepazīstinājuši gan Latvijas Olimpiskās komitejas uzraudzības padomu vai izpildu komiteju. Esam to pārrunājuši ar mūsu biedriem, olimpisko sporta veidu vadītājiem. Un dosimies ar šo ziņojumu arī uz izglītības zinātnes ministriju. Nu ko, ministri pie mums, starp citu, tūlīt būs arī uz interviju. Būtiski, lai optimizācija novada arī pie efektivizācijas, to noteikti arī mēs novēlēsim. Pieminēsim, sācies olimpiskais mēnesis, daudz dažādas aktualitātes. Būs gan online treniņi, vislatvijas vingrošana, sociālo tīklu izaicinājumu, tā kā visa Latvija arī ir aicināta noteikti piedalīties.